nāves vilcienā pateicoties jūsu atbalstam un koncertu pēdējo dziesmu, ko mēs izpildīsim. Mums ir viena tradīcija grupā, kad mēs šo dziesmu spēlējam, mēs vēltam kādu mīkšu cilvēkam, vietai notikumu. Un šo laikam varētu teikt tādā triumfālākā reizi, svinīgākā reizi, kad mēs no visas sirds vēltam šo dziesmu jums atzīst dzimšanas dienā. Kalniem pāri!